Editas Trejas kolekcija Kalitāns kļuvusi par pēdējā laika skaistāko atklājumu latviešu modē. Taču ar apģērbu viss vēl nebeidzas. Baltais kalitāns turpina dzīvot norī kino. Šķiet, ka viņa lidinās kaut kur virs zemes. Ideju pārņemta, vienlaikus skaidri zinot, ko grib panākt un ko pateikt. Viņa iedvesmo. Ne tikai savu ģimeni un cilvēkus apkārt, bet šķiet visu Latvijas modes pasauli. Dizainers Editas Trejas un kolekcijas Kalitāns vārds šogad plaši izskanēja uz Latvijas modes mēles. Tagad izcilais sacīkšu zirgs Kalitāns ir gatavs iekarot modes un stila filmu festivālus. Pats procesa aizsākums, kad es zināju, ka tie būs... kas tāds būs par to zirgu. Man radās tā sajūta par skici viena skaņdarba laikā, neatraujot roku. Kalitāns, tā nav tikai kolekcija. Tas ir kaut kas daudz vairāk. Tā ir filozofija, tas ir stāsts, tas ir mūzikas instruments kartona kastes izskatā, tas ir skaņdarbs. Patiesību sakot, es tiešām domāju, ka man pašai ir interesanti. Ko tagad tas kalitāns? Kādu dzīvi viņš dzīvos? Kur viņš ies? Mēs, protams, iešu viņam līdzi. Modes filmas pēdējos gados iemantojušas īpašu popularitāti ne tikai pasaulē, bet arī Latvijā. Tas ir vēl viens veids, kā modai nokļūt tuvāk cilvēkiem, uzrunāt tiešāk un trāpīgāk. Arī filmas Kalitāns tapšana ir gluži loģisks turpinājums rūpīgi pārdomātajai kolekcijai. Modas īsfilma, manuprāt, ir ārkārtīgi labs veids, kā tu vari koncentrētā veidā, 3, maksimums 5 minūšu formātā, pateikt to savu filozofiju, pateikt to savu stāstu. Ja? Man tās lupatas neinteresē. Ja? Savā ziņā tas apģērbs, priekš manis ir tikai lupata, ja es nejūtu, ja? Ja es nejūtu neko caur viņu kaut sajūtu līmenī, kaut vai tai daļiņai, mazai daļiņai, kurai ir iespēja būt šeit un tagad tai modas skatē, ja? Tā ir ārkārtīgi maz, tas ir mazais smilšu graudiņš. Bet filmu, kur tu esi radījis, tas jau ir paliekoši vērtība. Jaunas idejas stāstā par kalitānu dzīvo ne tikai Edītas prātā. Kolekcijas tapšanā iesaistīts gan vīrs Lauris, gan bērni Bernadeta un Bertrams. Absolūti atšķirīgi un reizē līdzīgi domājoši cilvēki piedalījušies arī filmas tapšanā. Edīta saka, ka tas ir lielais laimests loterijā, kurā viņi izlozējuši viens otru. Režisors Vadims Kluškovs, producents Vadims Zaikovskis, operators Aleksejs Meļņiks un modeli Līva Liepa, kas vienīgā pasaulē bijusi piemērota šai lomai. Viņi visi kopā ir pierādījums tam, ka patiesa aizrautība un iedvesma spēja paveikt daudz lielākus darbus nekā nauda. Un šķiet tikai tā vispār ir iespējams izdzīvot iecēvs tumšajos mežos un gluži vai sirreālajās zordu pļavās. Viņi ir sapinusies. Tās ir Vadim un Vaģika skices, ja, režisori mūsu. Un viņam ir izdomāts vienkārši scēnas līdz pēdējiem, kur ir tas mežs, ja? Viņi iznāk no meža un atklāja savas spējas, tā saikne ar dabu. Tā ir arī tāds simboliski, mēs to rādam, tas būs filmā redzams, kā viņi atrod. Tas stāsts ir reizē par mani un reizē par jebkuru citu, par tevi, par jums un par daudziem citiem apkārt, ka tas ir tāds meklējuma ceļš mums katram. Uzskatāmā veidā parāda to ideju par to pārēj no tā melnā, sasaistītā tēlu uz to gaišo. Ja? Un tā ideja man bija, ka tas notiek no kājām. Viņi atbrīvojas lēnām no kājām, tikai tad tas gars beigās to brīvs. Ja?
šis ir mans vismīļākais kadrs. Zirgu tādā pļavā ienāk meitene ar zirga galvu. Kā viņi reaģēs uz to? Varbūt viņi iztrūksies, varbūt viņi skries prom vai būs, nu, nevarējām prognozēt. Kalitāns ir ilgtermiņa projekts, jo nav zināms, kur tas vedīs jau pēc brīža. Pat laben, filmu pieteikt Diānas par nē modas filmu festivālam Barcelonā. Vēl paliek Tokija un Pēterburga, bet tas viss Kalitāna pašu ziņā. Tad ir tā deja ar zirgu. Deja ar zirgu. Deja ar zirgu. Un tad ir tā, jā. Tad tas brīnums notiek.